Yeah.
Kuras dienas stāvums priekšā, katrs ir zināms ar pārāk savas dzīves stāstu un tūksmā. Kāds tu esi vienas? Paši sevi ticēsim, kāpusies un paldies. Cik dzirdēju, jums te bijusi? Mums pagodināja, un tā polonēze bija tik liela, ka nu zālē neietilpi. Jums nav tā, ka jūs jaungad nesagaidīsiet tikai vienu? Kāds tieši 2000. Gadā, kas tāds svarīgākas gads, tad nekas cits neatiek, tikai vienīgā vieta, kur varas ir. Šo ceremoniālo jaungadu seci. Sama pēc vecīm. Tā.
Pūkstens vienos nakti.